Pēc svētku atklāšanu turpināja arī vēl kāda tradīcija dziesmu un deju svētku virsdiriģentu un goda virsdiriģentu, virsvadītāju un goda virsvadītāju godināšana. Viņu rokas vēzienam vai kustību aicinājumu seko ik viens svētku dalībnieks. Šajā godā celti jauni vadītāji, bet dziesmu svētku parkā bija jūtama arī kādreiz esošo virsvadītāju un virsdiriģentu netieši klātbūtne. Vairāk Vitas Anstretes reportāžā. Bez virsdiriģentiem un virsvadītājiem dziesmu un deju svētki nav iedomājami. Šie ir cilvēki, kas rūpējas par priekšnesumiem, svētku tradīcijas un latviešu nacionālās identitātes saglabāšanu. Tāpēc šodien atklājot grandiozos svētkus, viņi īpaši godināti. Svētku virsdiriģenta ādā pirmo reizi iejutīsies Uldis Kokars. Katram mūziķim tas ir tāds augstākais punkts īstenībā, ko viņš var gandrīz sasniegt. Ir kaut kas no repertoāra īpaši tuvs sirdī? Es diriģēju savu klasebiedru dziesmu, Tumsā gāju, ko es pats viņam lūdzu uzrakstīt, vienkārši tāda sagadīšanās. Dziesmas, jebkura dziesma ir skaista. Tieši tāpat īpašs paldies pateikt svētku virsvadītājiem, cilvēkiem, kas rūpēsies, lai deju uzvedumos visi nostājas pareizajās vietās un raksti tiek izdejoti kā iecerēts. Pirmo reizi manā mūžā man ir dots pienākums un uzdevums pāraudzīt dejas, deju svētku lielu koncertos un lielu uzvedumā un izveidot skaistus lielus deju zīmējumus. Tas būs ļoti atbildīgs un nopietns darbs. Un šajos svētkos man vistuvākā deja ir Viļa Ozola klapdancis, jo šogad Zemgales deju ķēniņš svin savu 100 gadi. Un man ir tas gods šo deju virsvadīt. Jūs arī no Zemgales? Jā, es esmu no Jelgavas. Kā Allaž godināšanas ceremonijā piedalījās arī valsts augstākās amatpersonas un valsts prezidents, kurš novēlēja ikvienam svētku dalībniekam un apmeklētājam uzlādēt pozitīvās emocijas. Dziesmu svētki ir tautas kustība, bet ir profesionāli cilvēki, virsdiriģenti, visi koru diriģenti, kādu ir tūkstošiem visā Latvijā, kas to visu organizē, kas piedod šo vienreizējo muzikalitāti un šo vienreizējo efektu. Uzlādēties nākamajiem 5 gadiem, un man visi dziesmu svēti, kuras esmu piedalījies, ir vienmēr spilgta atmiņā. Dziesmu svētku pasākumi turpināsies arī brīvdienās un visu nākamo nedēļu. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.